plecs. Cilvēki teiks, kas tā par garlaicīgu tēmu, bet ziniet, tā nav garlaicīga tēma, tā ir ļoti aktuāla tēma dažādu vecumu cilvēkiem, tiem, kas nodarbojās ar sportu, boksē, golfu, speldēšanu, vai arī māmiņām, kas visu laiku nesā bērnu, vai cilvēkiem, kas sanēsā daudz smagumu, jo viņiem sāp pleci, un tā ir liela problēma. Es varu pacelt roku. Kristēr, tu arī vari pacelt? Kā jums ar pleci? Man sāp, reāli. Es eju arī pie fizioterapeita. Jā, nu, ārsti palīdz, ņemos, jā. Tieši bet es uzskatu, ka tas ir vecums. Numur viens, nu, pārsvarā lielākajai daļai cilvēku būs deģeneratīvi, tātad dzīves laikā atkārtotas kustības visu laiku plecu locītavā, viena tā pat kustība, sakairina cīpslu, sakairina locītavu un sāp tā roka. Jā. Tas varētu būt ar mani tavs gadījums, varbūt. Nu, Kristerā mēs pat nesaku, ka Krister... kāds varētu būt viņa. Nu, man bija tā, ka man bija plecu trauma nopietnā, un pēc tās es tā kā izvesļojos. Bet atkal, parasti, ka krīt, tad nu, vēlreiz, un tagad ir tā, ka nu, visu laiku sāp. Sataudzīju locītavu? Kreiso, jā. Jā. Man bija viss plecs un operēja. Jā, divreiz operēja, vēl pagājušajā gadā aizgāja tur tāds izaugums atkal. Nu, tāds es... Gulēt nevar, reāli sūdīgi. Nē, gulēt var, tagad bija aizgājis pie Valda Andersona, viņš atkal iešpricē, nu tad kādu... Tad 2 mēneši, tad tā normāli. Tad atkal. Kāds kustības tev sāp, ja drīkst jautāt? Man sāp. Uz augšā rotācijas? Šitā nevar vairāk. Uz āru, jā? Jā, šitā man beidzās. Jā. Nu, bet nu, tagad arī, ka es taisu, nu sāp. Nu, ko darīt? Tas, kas saka. Tātad, vai jūs esat, nu labi, plecs garlaicīgi it kā, bet vai esat pazīstam ar terminu rotatoru manžete? Nē, bet rotators ir dzirdēts. Man bija saplēst, jā. Tev bija saplēsta? Jā. Šī ir tā rotatora manžete, kurai pievērš uzmanību fizioterapeits ārsti, tad, kad runa iet par roku, nespēja roku pacelt uz augšu vai sāpes rotācijām. Tu var parādīt vispār? Kur viņa atrodas? Jā, grūti saprast, ne? Jā. Viņa atrodas šeit, viens muskulīts. Jā, viens ir šeit. Otrs ir bišķiņa augstāk. Lāpstiņa? Infraspinatus, teres minori. Jā, ap lāpstiņu. Okay. Un trešais ir aiz lāpstiņas, mēs viņu neredzam iekšā tur, subskapulāris. Un ceturtais ir šeit supraspinatus. Daudziem cilvēkiem nevar pacelt roku augšā. Tad supraspinatus iekais. Es domāju, ka supraspinatus kaut kāds ir uz āru. Nu, okay, labi. Tātad teres minori, ja uz āru, ārējām rotācijām. Vai akal... Nu jā, nu tāds jau nevar izlikt uz... No, ko var darīt? Ko var darīt lietas labā? Pirmkārt, atcerieties, ka, nu, nevajag pārpulēt to roku. Atkārtotas kustības nozīmē, ka ir jāstiprina apkārt esošie muskuļi. Nu, jā. Tad skaidrs, mēs nevaram nepārpūlēt, mēs to darīsim, bet tad kaut kas cits vēl jādara. Jā, ir jādara kaut kas cits, ir jātrenē lielie apkārt esošie muskuļi. Plecam jābūt ir uz leju, nevis tikai ten. Jā, arī spēlējot golfu ar mani. Jā, pēc tam ir, man nu, fizioterapeits to saka, jā. Tagad jau. Jā? Jā, nu, un nu, Kristaram tātad, ja ir trauma bijusi, tad tas mēs ejam pēc rehabilitologa norādījumiem, ejam pēc fizioterapeita norādījumiem, tur ir arī injekcijas iespējamas, jo labs, nu, plecs ir ļoti sarežģīta locītava. Tur var būt plīsums daļējs, plīsums pilnīgs, tur var būt locītavas iekaisums, tur var būt tā muskuļa cīpsla, cita muskuļa cīpsla, un tāpēc ir paliesdējumi, kad ir ārsti, kur skatās, dažādus testus, piemēram, vai sāp uz šādu, vai sāp uz iekšu, vai sāp uz augšu, vai sāp līdz galam. Nu, līdz ar to, jā, ko var darīt? Galvenais ir profilaks šajā. Galvenais ir profilaks, tāpēc es stāstu, lai cilvēki zinātu, ka šādi muskuļi ir, ka tās atkārtotās kustības visu laiku viens, un tas pats agrāk vai vēlāk izraisīs iekaisumu, un tad būs... Sāpes? Ko, Agnes, man liekas, ka pašam nevajag izdomāt to, ka tagad tu viens pats tiks galā ar to, jo es mēģināju garām, nu vispār neko. Zin, kā kārāsies kaut kur un tad ir kaut kādas hanteles tur sāk pirkt un skan, nu pilnīgi garām, ja. Bet nu aizē pie speciālista, un speciālists sāk rādīt par rotatoriem sāk runāt un par aeratoriem, ja. Nu, jā. Un vēl par citu ļoti labi pastrādāt ar sevi, vienkārši sildošo smēru vai silto paku palikt šeit. Lai pasilda muskuļus, lai viņiem ir asins rite. Jā? Jā, piemēram, ja tu pēc golfa, piemēram. Es kaut kā neticu šitai lietai. Nu, kāpēc neticu? Tāpēc arī tev sāpēja. Tāpēc arī tev sāpēja. Jā, labi. Ja tu būtu pastieps pamasējis pirms tam, tad tādas problēmas nebūtu bijušas. Okay. Un Kristars, reku, traumas mehānisms, to tā nevar paredzēt. Jā, bet tu varēji. Viņš šāk, viņš iešpricē atkal pēc kādu laiku. Bet cik tev var špricēt to plecu? O, Kristēr. Jeb ir vienalga jau tev. Nē, nu, tur ir tas, ko teici, kad ir tas iekaisums un, nu, nu, nolietojies. Nolietojies, jā, organismas nolietojies. Viņa bija pilnīgi cits. Vairāk reizi tur traumēts. Es arī aizēju uzspēlēju hokeju. Man
Nu, pēc tam sāp. Nu, tagad pirms spēles mēs tur, nu, amatieros. Jā, jā, jā. Ģērbjos, nu, tu mani pašam tās ziedes, tā viss tā ģērb tev tur. Jā, jā, visi. Viņi visi zin, ka es esmu ieradu. Ja es ieradu uz spēli, ar spēliņu. Nu, es tās sildošās asmerē, tā nesāp kādu laiku. Ā, kaut kā tā, nu. Jā, jā, tādas ir tur visādas. Bet jebkurā gadījumā, ja arī ir bijusi trauma, tad, nu, kustības ir jāveic. Šīs ārējās rotācijas, tu vari gan jau ārsteica, tu nevari nekustināt. Ne, nu jā, nu, kapsula var palikt jā, tā kā jā. Sasaldētais plecs, pēc tam rodas, ja nerisina. Tad nevar veikt kustības, saucās sasaldētais plecs. Tāpēc viņas, nu, viņi ir jāk. Ir vingrinājuma, gumijām, viss kaut kas tur jādara, bet, nu, zin kā, grūti jau darīt. Ja. Nu, pašam ir reāli grūti, vajag palīgi. Nu, no, bet jā. Neko, nu, jāstimulē. Labāk ir līdz tam nenonākt, zināt par to lietu. Jā. Būt, trenēt ne tikai sēžas tagad pie sievietēm, nu visiem, trenēt ne tikai to, ko acīm redzam, bet arī rokas var trenēt, jā, lai nenonāktu līdz kaut kādu konkrētu muskuļu, kuri jā. Tiek ikdienā noslogot, nu, saīsināšanas savilkumiem, tātad domāt līdz ar galvu, nu tā. Jā. Nu, ko varu to daru ar okay, mani? Nu, paldies, ko varu to daru? Agnete, paldies. Nē, nu, mums, mēs klausījāmies, un mēs, mums abiem plecs sāp par Kristēru, līdz ar to visi kārtībā. Aktuāla tēma. Ar mani pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Spie... nu...